Labs vakars jūs mājās. Olabet Latvijas basketbola līga ir klāt jūsu ekrānos un kārtējā cīņa no Elektrum Olimpiskā sporta centra Rīgā, kur satiksies divas Rīgas komandas un divas komandas, kas turnīra tabulā atrodas diametrāli pretējās pozīcijās. Mājinieks šodien Baltijas formās spēlēs Latvijas universitāte, kas ar divām uzvarām atrodas pēdējā vietā turnīra tabulā, divas uzvaras un 11 zaudējumu savukārt. Melnajās, savierastajās formās spēlēs VF Rīga turnīra tabulas līdera, 7 uzvaras 7 spēlēs VF-iešiem. Un šodien jānotiek ļoti lielam brīnumam, lai VF-ieši neizcīnītu uzvaru, bet no otras puses varam paskatīties, kā LU ir spēlējuši pēdējās spēles, un varbūt stabilitāte nav šīs komandas labākā, raksturīgākā īpašība, bet nereiz vien LU ir sagādājusi problēmas savām spēcīgākajām pretiniecēm. Divreiz arī izcīnītas uzvaras, abas reizes pagarinājumos, bet ar VF-u pirmajā spēlē zaudēts tikai ar 8 punktu starpību. Un šī spēle norisinājās pirms aptuveni mēneša, 9. novembrī. 82-74 VF savās mājās Salaspilī izcīnīja panākumu. Un toreiz VF sastāvā ļoti labi nospēlēja rezervistu, gūstot par 8 punktiem vairāk nekā pamatsastāvu spēlētāji. Savukārt LU rindās pilnīgi pretējs skats. Lielāko daļu punktus 60 guva Latvijas universitātes pamata pieciennieks un tikai 14 rezervismiem. Bet nu, laukumā ir devušies jau abu komandu starta pieciennieku un spēle tūlīt arī varēs sākties. Tātad Baltijās formās šodien mājinieki Latvijas universitāte, kas spēle sāk ar Harī Rubenu centra pozīcijā, Jāni Eiduku, Armandu Ginteru, Robertu Krūmiņu un Renāru Birkānu savas spēles vadītāja pozīcijā. Viņš šobrīd aizsardzībā pret VF-iešiem. VF-iešus augšu pretējās secībā, sākot ar savas spēles vadītāju. Tātad Abdulis Gadīs šajā pozīcijā sāca spēle pamata pieciniekā. Pirmais metiens Helmanim nav precīs. Otrā numura pozīcijā Armands Šķēl, trešais Arnis Labūckas, ceturtais Arnolds Helmans un piektā numura pozīcijā šodien spēle starta sastāvā sācis Ilja Gromovs. No ierastā piecinieka tikai Gromovs. VF-iešiem ir spēlētājs, kurš spēlējis mazāk. Un parasti iesācis spēles no rezervistu soliņa. Vairāk spēlējis pamata centrs Mārtiņš Meijers, kurš arī pirmajā mačā kurš arī ir viens no rezultīvākajiem spēlētājiem savā komandā. Pirmie punkti gūts, un to izdarīja Arnolds Helmans no tālas pustālās distances, acīm redzot pārkāps 3 punktu līnijai, bet pirmie punkti gūti arī Latvijas universitātei. Nu, abām komandām šodien ir iztrūkumi. VF komandai nevar palīdzēt Jānis Blūms, kurš nedaudz savainojas muguru. Savukārt Latvijas universitātē nevar palīdzēt divi spēlētāji, kas ierasti dodas starta sastāvā. Edgars Lasenbergs un arī Dmitrijs Brizgalovs. Pusotru minūti jau ir nospēlēt un LU savā uzbrukumā, Krūmiņš met no distances. Grūts metiens pāri rokām, un ja tas arī pa galam neprecīši. Šķēli jau pārvedz bumbu pāri laukumam un iesāks savas komandas uzbrukumu. Ar otro tempu pieslēdzās Arnolds Helmans, bumbu neseņēma. Bumbu nogādāt pretējā laukuma pusē Labūckam, kurš ar trīnīti izvirza vadībā VF otro reizi šajā cīņā. Protams, spēle ir tikai nu pat sākusies, un ja atceramies pirmo spēli Salaspilī, tad arī tur, neraugoties uz lielo atšķirību favorītu un pastarīšu statusos. Vadības maiņas tika piedzīvots vesels 3 reizes un 5 reizes bija neizšķirts. Un šeit efektīga epizoda Iļam Gromovam, kurš triec bumbgrozā no augšas, neraugoties uz pārkāpumu. Tā kā palielina VF pārsvaru līdz 5 punktiem un tagad no soda metiena līnijas varēs to palielināt vēl mazliet. Ja būs precīzi savā soda metienā. Šajā sezonā Iļa trāpījis 30% soda metienu un šoreiz pa galam neprecīzi
Esodiņš. Nu, bumba neskar pat groza stīpu. Gromovs bieži stājies uz sodmetienu līnijas. Visbiežāk no visiem VF spēlētājiem Latvijas čempionātā vidē izmets 2,9 metienus no šīs pozīcijas. Bet, kā jau minēja, tikai 30% realizētu sodiņu. Ginters. Tālāk Birkānam. Birkāns dodas garam gājienā. Tur laicīgi nāk palīdzība no Gromov, taču to izmanto Harijs Rubens paliekot perimetrā. To arī labi pamana. Birkāns atrodot Rubeni ar piespēlu un Rubens realizē trīspunktnieku. Pirmais tālmetiens realizēts arī mājiniekiem, kuri nedaudz samazina pārsvaru vēlreiz. Bumba tiek triekta grozā no augšas, taču šoreiz punktu mums neskaitīsies arī. Lai gan arī šajā epizodē bija neliela pretestība, bet pirms šī Danka Iļa, acīmredzot, ir nostaigājis, tā ir lēmuši tiesneši un atdevuši bumbu jau Latvijas universitātei. Ginters pēc pagrieziena atspēlē Rubenim, kurš izspēlē ārā Eidukam, un Eidukam neprecīzs tālmetens. No Eiduks noteikti ir viens no spēlētājiem, kurš jau uz man tālās distances. Pirmajā spēlē viņam 8 punkti, bet nereiz vien viņš ir pierādījis sevi kā labs snaipers. Šķēli izmēģina roku no pustālas distances un uzreiz ir arī precīzs savā metienā. 9-5. Nu, un šeit noteikuma pārkāpums. Eduks iepriekšējā aizsardzībā paprasīja maiņu, un tagad arī šī maiņa var notikt. Pēters Rēķis iesaistās cīņā. Pēters sāca studijas maģistratūrā. Un turpina savs gaitas arī Latvijas universitātes basketbola komandā. Viens no vairākiem Daugavas sportam audzēkņiem, kas pārstāvē Lū. O, bet Krūmiņš tikmēr precīzi met no sodmetiena līnijas abas reizes un samazina rezultātu starpību pēc 4 nospēlētām minūtēm. Tā ir 2 punkti. Šķēli izskrien no aizsargiem, vēlreiz Gromovs Armandam veido aizsagu, metiens pāri rokām, un tas ir precīzs. Nedaudz klusāks kā ierasts šodien Olimpiskajā sporta centrā LU mājas spēlēs. Ir gan šeit klāt arī ierastie Latvijas universitātes fani, fanu pulks, kas atbalsta savu komandu ar saukļiem, karogiem un bungām. Tomēr varbūt nedaudz mazskaitlīgāks kā ierasts, un tāpēc arī pagaidām atmosfēra nav tāda, kā citās LU mājas spēlēs. Protams, arī neierasts šis spēles laiks. LU parasti mājas spēles aizvada svētdienā, šoreiz cīņa aizvada piekdienā. Piekdienas vakarā, un varbūt arī tas ir faktors tam, kāpēc šodien ir mazāk skatītāji kā ierasts. Šī gan vairāk ir mājas zāle VF-am, jo VF šeit ikdienā aizvada savus treniņus, nu ne tikai šeit arī turībā, bet LU savukārt Olimpiskajā centrā spēlē tikai savas spēles, aizvada savas spēles un treniņos. Treniņus aizvada citur, diagnostikas centrā. Ja konkrēti šeit neizdodas ietriekt no augšas Rubenim, taču bumba saglabāta. Birkāns garām gājienā izspēlē ārā Rēķim, Rēķis no stūra. Met un met precīzi arī šīs metiens 2 punktu vērtībā. Bet Rēķis labi iesaisties cīņā, uzreiz iemet savu pirmo metienu. Un domājams, ka tas arī palīdzēs iegūt pārliecību, lai turpinātu cīņu aizvadīt. Labi, šodien Pēterim ar to ir bijušas problēmas. Ja slikti iesāk spēle, tad ātri pārliecība ir lejā un neizdodas to atgūt spēles laikā, bet
Nu, redzam, šodien pirmais metiens ir precīzs, tā kā cerēsim, ka Pētrim izdosies laba cīņa šodien. Krūmiņš ar bumbu, reizes veido aizsaga, Krūmiņš apstājās, atrod Birkānu, Birkāns spēlē viens pret vienu, atspēlē Ginteram, Ginteram grūts metiens pāri rokām, tas nav precīzs, un cīņā par atlēku šo bumbu visaugstāk lec Abduls Gadīs. Labūcks atspēlē Helmanim, pustālā distance. Helmanim ir labi pazīstama, bet ar šoreiz metiens no pustālās distances pagalam neprecīs, par īsu. Nu, Gromovs no pustālās distances ir no sodiņa netrāpīja pa stīpu. Tagad arī Helmans varbūt pastrādājuši svaros tā cītīgāk. Reiķis trāp arī savu otro metienu, šoreiz tas ir tālmetiens. Izdodas pietuvināt savu komandu līdz 3 punktu starpībai. 3 minūtes līdz pirmās ceturtdaļas beigām. Sagatavots jau kārtējās spēlētāji maiņas abās komandās, bet tās varēs notikt tad, kad tiesnesis to atļaus, tad, kad atskanēs tiesneša svilpe. Pagaidām spēlē jāturpinās. Bez tiesneša iejaukšanās Birkāns atrod groza apakšā Rēķi, kurš palicis pret mazāko Gadī, un Gadīs pārkāpja noteikumus. Un lūk arī spēlētāji maiņas Leju un Melders nāks laukumā Latvijas universitātē, savukārt Richards un Mareks Mejers iesaistīsies cīņā VF komandai. Marekam Mejeram pirmā iznākšana šajā sezonā VF sastāvā. Iepriekšējās divas sezonas viņš jau pārstāvēja VF-u. Pēc pagājušās sezonas šī gada vasaras pašā sākumā noslēdz līgumu ar Francijas klubu Elan Chalon. Tomēr viņa gaitas šajā vienībā izvērtās ne tādas, kā pats būtu vēlējies, un droši vien arī klubs būtu vēlējies. Tika panākt vienošanās, ka līguma saistības tiks pārtraukts. Šobrīd tas jau ir noticis, un Mareks jau ir atgriezies savā iepriekšējā komandā. VF sastāvā varbūt par Mareku konkrēti statistiku Francijā, un atcerēsimies arī viņa gaitas Latvijā tad, kad viņš izcelsies un atzīmēsies spēles protokolā pirmo reizi. Šeit noteikuma pārkapums Lejam, kurš nācis laukumā. Un vēl viens spēlētāja maiņa VF sastāvā. Edvards Hāzners nāk laukumā pirmo reizi. Viņš piedalījies 6 no 7 cīņām un vidēji spēlējis 14,5 minūtes. Protams, Hāzneram kā jauniem spēlētājiem tieši Latvijas čempionāta cīņas varētu būt tās, kurās es sevi apliecināt vislabāk un arī kurās tiks dot iespēju sev apliecināt visvairāk. Un tā tas acim redzot notiks arī šodien. Birkāns, Rubens veido aizsaku, Birkāns dodas garām uz savu iemīļoto kreiso pusi un noteikuma pārkāpums pret Birkānu. Treners Gunts Enzels padiskutē ar tiesnesi Mareku Voļski. Šodien spēlē tiesā ne tikai Mareks Voļskis, bet arī Kristaps Rutkovskis. Un kas tad vēl mums tiešās tiesā šo cīņu? Oskars Lūcis ir trešais tiesnesis šīs dienas mačā. Neprecīzs metiens no pustālās distances jāatgriežas aizsardzībā mājiniekiem. Viņam šobrīd mīnus 6 un pusotra minūte jāspēlē. Pirmajā ceturtdaļā Abduls Gadīs nodemonstrēja savus driblu īpašības. Tā metiens neprecīzs, no arī savus metienu īpašības viņš nodemonstrēja šajā situācijā. Nav metiens no distances Gadī stiprā puse. Viņš vairāk ir tas saucamais distribūtors, jeb spēles veidotājs citiem spēlētājiem un nereti izceļas ar daudz rezultatīvām piespēlēm. Arī vidēji viņš atdevis visvairāk VF komandā, 5,6 mačā. Linards Jaunzemes nāk laukumā, nomainot Harī Rubenu. Rubenim pirmā atpūta šajā mačā. Un LU komandai no starta piecinieku šobrīd sastāvā laukumā vairs tikai Renārs Birkāns. VF komandai savukārt divi spēlētāji, Abduls Gadīs un Gromovs, kur tagad arī spēlē pick and roll. Gromovs gribēja ierauties un Gadīs, pareizāk sakot, gribēja uzmest tā saucamo gaisiņu Gromovam. Tas neizdevās, zaudēta bumbu un jau otrā laukuma galā
Leija izprovocē pārkāpumu un tagad jau stājies uz soda metienu līnijas. Varēs ar diviem sodiņiem atklāt savu punktu rēķinu šīs dienas spēlē, jo VF komandai sasniegt piezīmi normu. Tā kā arī šis sods, kas tika uzsists pirms metiena, pārvērš divos soda metienos mājiniekiem. Pirmais metiens Lejam neprecīs. Šajā sezonā Leija trāpīs 75% soda metienu. Šoreiz neviens ne otrs nav precīzs. Jāteic gan, ka arī metis ārkārtīgi maz, 0,4 izmest metienu. Tā kā labi aizsardzībā nostrādā Melders. Tā ir viņa labākā un stiprākā īpašība. Melders varbūt ļoti nepatīkams aizsardzības spēlētājs. Un to viņš nodemonstrē arī šajā situācijā. Tieši ar aizsardzību Elu ir sagādājusi problēmas ar dažādām citām komandām šajā sezonā. Tā skaitā Ventspilī. Atceramies pirmā ceturdaļa pret Ventspilu noslēdzās ar Elu pārsvaru. Un tāpat arī pirmajā spēlē pret VF-u Elu uzvarēja pirmo ceturdaļu. Pēc guva 18 punktus Elu. Atbildē ar 19, nu VF-am šobrīd ir 18 šajā cīņā, bet vēl ir jāspēlē apmēram pus minūte. Mejeris dodas garām gājienā, izspēlē Hāzneram. Mejeris un uzbrukuma laiks pārtērēts. Pēdējā uzbrukumā varēs doties Latvijas universitāte, un lai to realizētu, viņiem paliek 21,3 sekundes. Vēl viens spēlētāja maiņa, Gromovs malā un Labūtskas atgriežas laukumā. Pagaidām rotācijā nav Mārtiņš Mejers. No 9 pieteiktiem spēlētājiem laukumā devušies 8. Jādomā, ka ja viņš līdz šim nav spēlējis, tad ļoti iespējams arī nespēlēs šodien. Birkants garām gājienā un bloķē viņa mētienu Mareks Mejers. Gadīs. Un Gadīs nenoslēdz arī. Arī Labūtskas nenoslēdz, taču Mejers pieliek punktu pirmajai ceturdaļai ar precīzu metienu no groza apakšas, tiesneši vēl apspriedīsies, taču no manām pozīcijām izskatījās, ka jāskaita šis punktu gums, un šķiet tā arī notiek. Mareks Mejers atzīmējas ar saviem pirmajiem punktiem, pirmā ceturdaļa ir noslēgusies, un mēs atgriežamies ar otro jau pēc pusotras minūtes. Patīk droši auto? Kā būtu ar Škoda Octavia? Škoda. Simply clever. No 28. septembra katru nedēļu aizraujošākās spēles Olibet Latvijas basketbola līgā. Ekspertu studijas Spriedze un Azarts. Labākais basketbols tikai Latelekom televīzijā, kanālā Best for Sport TV. Priecīga diena iesākas svaigi, viegli un cik garšīgi. Pienespēks smūtīs no smiltenes piena. Svaigi pagatavots tavā vietā. Prieks baudīt! Pirmā ceturdaļa cīņā starp Latvijas universitāti un VF Rīga noslēdzās ar rezultātu 20-12 viesu jeb VF labā. Un tūlīt arī spēlē atsāksies ar otro ceturdaļu. Un atsāksies tā ar mājinieku uzbrukumu. Pirmā ceturdaļas izskaņā laukumā pirmo reizi VF sastāvā šajā sezonā nāca Mareks Mejers. Un pašā pirmā ceturdaļas izskaņā viņš arī atzīmējās punktu ailītē pirmo reizi, pielabojot Labūtska neprecīzo metienu. Un noslēdzot ceturdaļu ar pozitīvu darbību. Nu šeit izskatījās, ka no Hāznera bumba atstāja
laukuma robežas, uz to norāda arī treneris Enzels. Es esmu līdzīgās pozīcijās, kā treneris vismaz redz epizodu no līdzīga leņķa. Tā kā arī man izskatījās tāpatās, bet man prognoze par to, ka Mārtiņš Meijers varētu nespēlēt šodien, izrādījusies nepaties, jo otrās daļas sākumā viņš ir nācis laukumā. Armands Ginters nāks laukumā Latvijas universitātei, nomainot Renāru Birkānu. Ginters arī ar bumbu, viņam tiek veidots aizsegs. Ginters pats dodas garām, atrod groza apakšā ierāvušos jaunu zem, kurš met neprecīzi. Un, nu, šeit bija Šektena full epizode, proti Labūckas aizskrēja ātrajā uzbrukumā, vēlējās atdot savam partnerim varbūt sekmīgi skaisti noslēgt uzbrukumu, taču šis partneris izrādījās cits pelēki melnā tērps spēles dalībnieks. Spēles tiesnesis Oskars Lūcis. Oskars Lūcis nebija gatavs uztvert bumbu un noslēgt uzbrukumu, bet šeit uzbrukumu efektīgi noslēdz Mareks Meijers. Panākot jau plus 12, 24 pret 12, pusotru minūtu pēc otrās ceturtdaļas sākuma. Mareks sezonu sāk Elanchelon komandā Francijā un 12 spēlēs Francijas čempionātā vidēja laukumā pavadīja 13 minūtes, guva 3,9 punktus, izcīnīja 2,6 atlēkušās bumbas. Spēlēja salīdzinoši maz, varbūt lielāks spēles laiks bija tagad vienā no pēdējām spēlēm pirms aizbraukšanas, kad pret Power Tez viņš nospēlēja pat 32 minūtes, bet jādomā, ka tas bija saistīts arī ar to, ka Elanchelon komandai tika Elanchelon komanda atbrīvoja citu garo spēlētāju, un viņiem arī bija savainotie garajā galā. Pēc tam atkal Mareks spēlēja mazāk. Labākā spēle viņam Francijā bija pret Nanteri, 11 punkti un 3 atlākušās bumbas. Un Mareks spēlēja arī FIBA Eiropas kausā, 7 spēlēs vidēja 3,4 punkti un 2,6 atlākušās bumbas. Nesaprašanās starp Latvijas universitāti un sekretariāta galdiņu. Minūtes pārtraukums pieprasīts tagad, nevis pirms mirkļa, kad bumba vēl nebija ievadīta spēlē, tā kā pie nākamās iespējas Elu saņems šo minūtes pārtraukumu. Un šī iespēja rodas tagad pēc Hāznera diviem punktiem, 26 pret 12. Otro ceturtdaļu VF sākuši ar 6 punktiem. Pēc kārtas un 2 minūtes pēc otrās ceturtdaļas sākuma un Cenzels pieprasīs minūtes pārtraukumu. Kapitāla klīnika Riga piedāvā. Gatavojies piedalīties kādā no tautas skrējieniem vai maratoniem? Vai tava veselība ir gatava fiziskajam izaicinājumam? Veic kompleksu slodzes testu, saņem sporta ārsta ieteikumus un trenējies vesels. Kapitāla klinika Rīga piedāvā sporta ārsta konsultācijas, fizioterapeita konsultācijas, slodzes testu, kardiopulmonālās slodzes testu bez laktātu noteikšanas, kardiopulmonālās slodzes testu ar laktātu noteikšanu, vispārējās veselības pārbaudes programmas fiziski aktīviem cilvēkiem. Uzzini vairāk! Kapitāla klinika Rīga, Duntas ielā 15A. Divas minūtes nospēlēts otrajā ceturtdaļā un rezultāti tablo vēsta 26-12 VF labā. Latvijas universitāte atsāk spēli ar savu uzbrukumu pēc šī minūtes pārtraukuma, ko pieprasīja tieši Latvijas universitāte. Tā kā skatīsimies, ko Cenzels būs sagatavojis, kādu uzbrukumu būs sagatavojis un kā ar tā izpildu veiksies viņa komandai. Metiens no tālās distances Eidukam, taču arī šoreiz pagalam neprecīs metiens un turpina metienos neveikties mājiniekiem. Noteikuma pārkāpums fiksēts Armandam Ginteram.
Tā viņam ir pirmā piezīme. Pirmā piezīme arī Latvijas universitātē šajā ceturdaļā. Un spēle varētu sākties ar VF uzbrukumu. Hāzners pats izšķirās par pustālo metienu. Tas nav precīzs un visaugstāk lēc Roberts Krūmiņš. Ginteram tiek veidots aizsaks. Krūmiņš viens pret vienu ar Arnu Labūcku aiziet garām un iemet no groza apakšas. Ātrumā tika garām savam pretspēlētājiem. Labūcks nebija spējīgs nosekt Krūmiņš šajā epizodē. Un tas tā noslēdzās ar Roberta diviem punktiem. Hāzners met no tālās distances, met precīzi un gūst jau 7. Punktu. Sev personīgi kļūstot par rezultatīvāko spēlētāju VF komandā. 29 pret 14. Nospēlēts jau vairāk nekā 3 minūtes otrajā ceturdaļā. Un 15 punktu pārsvars VF komandai. VF turpina palielināt savu VF pārsvaru. Jauns lielākais pārsvars ar katru uzbrukumu. No pustālās distances met Eginters. Neizdevies uzbrukums Latvijas universitātei. Diezgan statisks. Un tas noslēdzās ar neprecīzu metienu, bet otrā laukuma galā ātras pick and rolls. Ātra pārējais sadarbība un divu punktu nogroza apakšas Marekam Meierim. Meiers līdz ar to guvis jau 6 punktus, pievienojas viņu Armandam Šķēlam ar tieši tādu pašu gūto punktu skaitu. Bet Karijs Rubens atbild ar diviem punktiem nogroza apakšas pēc lielisks piespēles no savu kolēģi. Tā kā tiek saglabāts šis 15 punktu pārsvars. Kris Ričards met no distances, neprecīzs metiens, un Rubens izcīnā atlēkušo bumbu. Krūmiņš var iet ātrā pārējā. Birkāns VF atgriežas. Visi 5 spēlētāji laicīgi atgriežas atpakaļ. Metiens no distances, neprecīzs Seidukam. Jānis pagaidām nav iemetis nevienu no abiem tālmetieniem. Kris Ričards izšķirās par pustālo pēc dribla, pēc aizsega. Tas nav precīzs. Krūmiņš saspēla perimetrā Latvijas universitātei. Birkāns pret Meieri. Viens pret vienu nespēlē. Uzreiz atdod piespēli. Uz malu uzreiz saņem atpakaļ, tas ir tas, ko treneri māca saviem spēlētājiem, jo saņemot bumbu kustībā ir vieglāk apspēlēt savu pretspēlētāju, kurš savu aizsargu, kurš ir statiskā pozīcijā. Bet šoreiz Birkānam, lai arī izdevās varbūt tik līdz metienam, neizdevās pārspēt pagājušās sezonas labāko aizsardzības spēlētāju Latvijas basketbola līgā. Jaunzams un Leja atgriežas laukumā mājiniekiem, savukārt Helmans, Šķēl un Gromovs. Trīs spēlētāji mājiņi uzreiz. Uzreiz viesiem. Nu, nosacītajiem viesiem šīs dienas mačā, kā jau minēja, tad VF komandē šī ir pat vairāk mājas zāle nekā Latvijas universitātē. Jā, oficiāli tā ir Latvijas universitātes mājas zāle, bet ikdienā šeit savu treniņu procesu aizvada tieši VF komanda. Šķēla ātri atgroza apakšā Helmanu, taču viņam adresētā piespēle tika pārtvērta. Bumgam palika VF komandai, taču uzbrukuma laiks pārtērēts. Gadīs nāk laukumā nomainot Hāzneru. Hāzners labi aizvadīs savas sev atvēlētās minūtes pirmajā puslaikā. Iespējams spēlēs vēl. Jāspēlē 4 minūtes un 20 sekundes un plus 15 VF-am. Niks Jansons šodien nevar būt VF sastāvā. Otrs jaunais spēlētājs, kurš regulāri ir iekļauts komandas pieteikumā, jo viņš ir devies uz Samsung Turcijas pilsētu, kurā šodien sākās Eiropas U18 čempionāts. Un Niks Jansons Ogres basketbola skolas audzēknis, kurš šobrīd gan pārstāv VF skolu. Viņš ir U18 izlases sastāvā. Šodien gan U18 komandai piedzīvot zaudējums pret brāļiem lietuviešiem. Pat ar 12 punktu starpību, lai gan lielāko daļu spēles tā arī tā ir līdzīgi. Šeit precīzs metiens VF-am un Latvijas universitātes treneris Gunts Endzels
spies pieprasīt jau kārtējo minūtes pārtraukumu. Kādu dienu dēls, tas viss būs tavs. Patīk ilgmūžīgas lietas? Kā būtu ar Škoda Octavia? Škoda, simply clever. No 28. septembra katru nedēļu aizraujošākās spēles Olibet Latvijas basketbola līgā. Ekspertu studijas, spriedze un azarts. Labākais basketbols tikai Latelekom televīzijā, kanālā Best for Sport TV. Astoņpadsmit punktu pārsvars šobrīd VF komandai. Jāspēlē 3 minūtes un 42 sekundes. Un Guns Enzels izcērējis abus sev pieejamos minūtes pārtraukumus pirmajā puslaikā, kamēr viņa kolēģis pretējā laukuma pusē. Jānis Gailīts vēl nav iztērējis nevienu no sev pieejamajiem minūtes pārtraukumiem. Skatīsimies, vai arī iztērēs. Varbūt, ja būs kāds pēdējo sekundžu uzbrukums, tad treniņu nolūkos arī tiks iztērēts šāds pārtraukums. Bet spēlāt sākusies ar mainieku uzbrukumu. Lejmet neprecīzi no tālās distances šķēli jau ātrā pārējā, dod elegantu piespēlu grozi apakšā Helmanim, kurš atrod Gromovu vēl tuvāk un vēl labākā pozīcijā, un Gromovam 2 punkti, tā kā plus 20 pirmo reizi sasniegts VF komandai, 3 minūtes līdz šī pirmā puslaika beigām. Krūmiņš adresēja piespēli Jaundzemam, šķēli bija naskākais un pārtvēra šo bumu. Un Adevs to jau gadiem. Gadījis var organizēt savai komandai pozicionālu uzbrukumu. Šķēlam metiens no distances, tas nav precīzs. Šoreiz VF komandai statisks uzbrukums. Lieliski piespēle Krūmiņa izpildījumā. Zema, precīza asa piespēle Jaundzemam, kurš no groza apakšas samazina starpību. Pavisam nedaudz, tomēr tas notiek. Un 2 minūtes pirms otrās ceturtdaļas beigām plus 18 VF komandai. Ričards pēc aizsaga dodas garām un uzbrukuma pēdējā sekundē paspēja izdarīt metienu, un šis metiens arī ir precīzs. Ričardsam otrā sezona Latvijā, iepriekš spēlēja Kazahstānā, tad pagājušajā sezonā pievienojās Liepājai Triobet. Un pēc sekmīgas sezonas Liepājas komandas rindās, kurā starp citu vienā no Baltijas līgas mačiem gūt 41 punktu. Kas ir viens no visu laiku labākiem rādītājiem Baltijas basketbola līgā. Šajā sezonā jau pārstāvēs VF komandu. Nu, interesants fakts par Ričards, viņš spēlējot Kazahstānā. Piestrādāja arī par matemātikas privātskolotāju, tā kā ar matemātiku šim spēlētājiem viss ir kārtībā. Galva ir gaiša. Un iespējams arī tas viņam ir ļāvis, ir diezgan labi iekļauties augstāk līmeņa komandā. Tādā komandā kā VF, kas spēlē arī VTB līgā. Šobrīd Ričards tieši tiek nomainīts laukumā atgriežoties Hāzneram. 55,7 sekundes vēstī tablo par to, cik laika atlicis pirmajā puslaikā. Birkans Reiķis veido aizsagu, pats saņem bumbu, nešķirās par metienu, sāsināja, atspēlēja lejam. Lejam neprecīzs metiens, pēc saskars ar pretinieku, nu jau Hāzners stiedzis pāri laukumam, pazaudē bumbu, taču tā nonāk pie Gromova, kurš adresē ārkārtīgi neprecīzu piespēli, krietni par augstu un arī uz vietu, kur īsti neatradās neviens no viņa kolēģiem. Tā kā bumba atkal
Nonāk Latvijas universitātes rīcībā 36,7 sekundes. Viņiem viens no pēdējiem uzbrukumiem pirmajā puslaikā. Rēķis. Birkāns. Jūs apakšā ierāvās pilnīgi brīvs uz mirkli bija leja, nesaņēma piespēli, uzbrukumam jāturpinās. Birkāns viens pret vienu pret Helmani. Kreisā roka ir Birkāns stiprā. Un šajos viens pret vienu gājienos pārsvarā Birkāns izvēlas tieši kreiso pusi. Pēdējās sekundes, 5 sekundes, Hāzneram jāsāsina situāciju, metiens pār rokām, tas nav precīzs. Un šeit fiksēts noteikuma pārkāpums Jaundzemam. 2,3 sekundes līdz pirmā puslaika beigām. Hāzners var stāties uz sodametienu līnijas un izdarīt divus sodametienus. Atjaunot un nopaļot savai komandai pārsvaru līdz 20 punktiem. Hāzners to arī dara, plus 20 VF-am un viņam konkrēti 9 punkti. Pēdējais uzbrukums, pēdējais metiens, tas nav precīzs, lai gan diezgan tuvu. Un līdz ar to pēc 20 nospēlētām minūtēm tablo vēsta 40 pret 20 VF Rīga ir vadībā pret Latvijas universitāti. 15 minūšu pārtraukums un tad esam atpakaļ ar spēles otro puslaiku. Tiekamies! Patīk droši auto? Kā būtu ar Škoda Octavia? Škoda. Simply clever. No 28. septembra katru nedēļu aizraujošākās spēles Olibet Latvijas basketbola līgā. Ekspertu studijas, spriedze un azarts. Labākais basketbols tikai Latelekom televīzijā, kanālā Best for Sport TV. Benu aptieku tīkls ir viens no vadošajiem zāļu mazumtirdzniecības uzņēmumiem Latvijā, kas apvieno 66 aptiekas. Mūsu aptiekās klientiem vienmēr ir pieejams plašs recepšu un bezrecepšu zāļu sortiments. Lielā izvēlē piedāvājam uzturu bagātinātājus, higiēnas preces, zāļu tējas, kā arī kosmētiku, ķermeņa, sejas un matu kopšanai. Benu farmaceiti nodrošina profesionālu farmaceitisko aprūpi un sniedz padziļinātas konsultācijas par recepšu medikamentiem un profilaktiskiem pasākumiem veselības stiprināšanai, jo regulāri papildina savas zināšanas kvalificētās apmācībās. Mums rūp klienta veselība, tādēļ Benu aptiekā nodrošina vislabāko aprūpi, piedāvājot izmērīt asinsspiedienu, cukura līmeni asinīs un holesterīnu. Klienti novērtē to, ka mūsu aptiekās gatavo zāles pēc receptēm un pieņem nederīgos medikamentus. Kā viens no vadošajiem aptieku tīkliem, sadarbojamies ar lielākajām veselības apdrošināšanas kompānijām. Mūsu klienti aktīvi izmanto Benu lojalitātes programmas priekšrocības, izmantojot progresīvu uzkrājumu sistēmu, kas sniedz iespēju saņemt līdz pat 10% atlaides nākamajam pirkumam Benu aptiekās. Piedevējumi saņem bezmaksas konsultācijas pie Benu kosmētikas ekspertiem, kuri ikvienam klientam palīdzēs izvēlēties ādas tipam piemērotāko kosmētikas līdzekli un sniegs ieteikumus par pareizu sejas ādas kopšanu. Īpaši lepojamies, ka varam iepriecināt klientus ar daudzveidīgo kosmētisko līdzekļu klastu. Benu aptieks ik viens var atrast, ko piemērot savai gaumai un adas tipam. Turpinot tradīcijas un organizējot ik mēnešu Benu veselības un skaistuma akadēmijas seminārus, aicinām ik vienu lojalitātes kartes klientu tikties klātienē ar vadošajiem nozares speciālistiem un Benu aptieku farmaceitiem. Priecīga diena iesākas svaigi, viegli un cik garšīgi! Pienaspēks smūtīs no smiltenes piena. Svaigi pagatavots tavā vietā. Prieks baudīt!
Kādu dienu dēls, tas viss būs tavs. Patīk ilgmūžīgas lietas? Kā būtu ar Škoda Oktāviju? Škoda, simply clever. Kapitāl klīnika Riga piedāvā. Gatavojies piedalīties kādā no tautas skrējieniem vai maratoniem? Vai tava veselība ir gatava fiziskajam izaicinājumam? Veic kompleksos slodzes testu, saņem sporta ārsta ieteikumus un trenējies vesels. Kapitāl klīnika Riga piedāvā. Sporta ārsta konsultācijas. Fizioterapeita konsultācijas. Slodzes testu. Kardiopulmonālā slodzes testu bez laktātu noteikšanas. Kardiopulmonālā slodzes testu ar laktātu noteikšanu. Vispārējās veselības pārbaudes programmas fiziski aktīviem cilvēkiem. Uzzini vairāk. Kapitāla klīnika Rīgā, Duntas ielā 15A. www.kapitalklinikriga.lv. Emīl! Patīk droši auto. Kā būtu ar Škoda Oktāviju? Škoda, simply clever. No 28. septembra katru nedēļu aizraujošākās spēles Olibet Latvijas basketbola līgā. Ekspertu studijas, spriedze un azarts. Labākais basketbols tikai Latvijas Telekom televīzijā, kanālā